Re! Viss ēters ir te! Vispirms veterinārārsts, tagad medicīnas asistents pandēmijas laikā. Ventspilnieks Roberts Škapars no Latvijas rietumiem devās uz Latgalu un studēja veterināru medicīnu, taču tad tomēr izlēma iegūt ārsta palīgu izglītību. Un tagad apvieno studijas ar darbu. Tas ir tas adrenalīns, ko tev dod šis darbs? Medicīnas asistents Roberts Škapars neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā strādā jau pusgadu. Paralēli darbam NMPD Roberts strādā arī Rēzeknes slimnīcas COVID nodaļā, mācās Latvijas Universitātes Paulo Stradiņa medicīnas koledžā par ārsta palīgu un šogad ir uzsācis darbu arī vakcinācijas punktā. Jau studiju laikā es sāku volontēt medicīnā gan uz neatliekamo medicīnisko palīdzību, gan arī Rēzeknes slimnīcas uzņemšanas nodaļā sāku volontēt. Man patika. Jūtos, jā, kad ir OK. Nu, tad es arī turpināju studijas, kā medicīnas asistents. Es sāku strādāt pagājušā gada 1. decembrī. Tā bija man pirmā darba diena COVID nodaļā. Pirmā diena, tad es arī sapratu to, kad, nu, jā, būs ko darīt. Taujās par to, cik noslogot ir viņa nedēļa, jaunietis atbild, ka lielāko daļu viņa laika aizņem darbs, kas tik ļoti aizrauj, ka zūt laika sajūta. Savukārt brīvie brīži tiek veltīti mācībām. Jebkurā brīvā brīdī, teiksim, ieskatos, pamācos, nu, lai nebūtu tā, kad dēļ darba, teiksim, tiek kaut kas ielaists, jo viennozīmīgi bez teorijas, vienkārši nav mediķis, nu, viņi jāzina diezgan daudz. Cik stundas tu būs? Pilnībā man pietiek ar 3 stundām, vairāk vienkārši nav. Roberta kā medika ceļš ir sācies ar mīlestību pret zirgiem un veterināru medicīnu. Zirgi ir kļuvuši arī par iemeslu, kāpēc pirms dažiem gadiem no Ventspils viņš pārcēlās uz dzīvi Latgales pierobežā Zilupē. Lai arī tagad veterināru medicīnai neatliek daudz laika, nepieciešamības gadījumā Roberts dodas palīgā. Kad es pabeidzu vidusskolu Ventspilī, es sāku studēt Rīgā. Paralēli studējot, jo tā kā respektīvi es visu laiku jāju, tad iegādājies Zilupes zirgaudzētāju saimnieki, un tad es respektīvi davai, un nāk, brauc, nu tad es arī aizbraucu uz Zilupi, respektīvi, nu pateicoties zirgiem. Ja kāds ir sasirdis, tad es braucu uz stalli, jo nu tam, nu jā, tam tā kā vairāk tā kā īsti nepaliek, bet nu veterināru medicīnu, respektīvi, kas ir, tos nekad neatsaku. Nekad nav par vēlu kaut ko sākt, uzskata topošais medikis, jo katrai lietai ir savs laiks, līdz kuram ir iekšēji jāizaug. Tāda ir viņa personīga pieredze, un ik viens pacients, kas ir izveseļojies un dodas no slimnīcas uz mājām, stiprina pārliecību par pareizi izvēlēto ceļu. Tu saproti to, ka jā, bija tā vērts mocīties, bija tā vērts, teiksim, iespringt un to pacientu ņemt. Dienā, kad tu redzi sava darba augļas, un tas darba augļas, tas, ko tu mīli, un tas ir, man liekas, tā ir katra cilvēka dāvana. Arī savu nākotni Roberts pārliecinoši saistē ar medicīnu un ar apņēmības pilns turpināt mācīties par ārstu, kā arī veikt savus pienākumus stacionārā un NMPD. Svetlana Dudarena, Kandijas Pavels, Latgales reģionālā televīzija.